Ir skaista, skaista pavasara pēcpusdiena, un mēs atkal tiekamies arēnā Rīga, un šeit skan tādi akordi, galvies, ka mūsu priekšā septītā spēle, ka Garina kausa izcīņas finālā, vai ne tā, Karina? Tieši tā, atmosfēra brīnišķīga, troksnes, līdzeteikti, viss gan drīz kā pirms spēles. Un solās, ka šodien būs tik daudz līdzeja arēnā Rīga, ka iespējams pat vairāk nekā dažā labā regulārā turnīra spēlē. Tas nozīmē, ka mūsu hokeja līdzjutēji grib, lai Rīgas Dinamo viņiem tiešām skaistā veidā pasaka paldies par šo brīnišķīgo sezonu. Kas mums šodien sagaida, Karina? Šodien sagaida dažādi konkursi, visāds interesants lietas, piemēram, pārmaiņas pēc redzēsim nevis Lauru Dārziņu un Miķeli Rēzlu, spēlējot saskanīgā pārī, bet viena pret otru. Aha. Tā kā būs stafetes, būs konkurs, 5 kopumā, 2 stundu laikā tiešām šeit būs ko redzēt. Karina, man tev viens jautājums. Tava pirmā hokeja sezona, kāda tā bija un vai bija vērts? Bet bija noteikti lielākais, pareizākais apzīmējums, droši vien būtu emocijām ļoti bagāta emocionāla sezona. Daudz negaidītas lietas, jauna pieredze. Es tādā ziņā priecājos, nu, ir bijušas, ja negluži asaras, tad ir bijušas varbūt arī stūrāks brīži, bet pārstrā tiešām prieks emocijas, tas, ko jūt arēnā. Nu, es domāju, tie, ka šeit ir bijušas kaut reizi, to nevar izstāstīt. Pirms sezonas mēs runājam par to, ka sporta žurnālistikā ļoti bieži krīt klasiskie žurnālistikas princip, ka tu tik ļoti esi iekšā, ka tu kļūsti par komandu, vai tev arī tā bija stāvot šeit, pie apmales skatoties lētas laukumā, ka tu esi nevis kritiķis, bet komandas dalībnieks rīzāk. Jā, bija, protams, brīžiem spēlē tā, ka es jūtu, periods beidzās, bet es vēl esmu tik ļoti tajās emocijās iekšā, ka man tā jāsaka tā tagad savācies, tagad tev jāpajautā arī par tiem zaudētajiem vārtiem, ne tikai par tiem iegūtajiem. Bet, nu, man liekas, arī cilvēki jau uz to hokeju skatās ar līdzstēju acīm, un gan jau viņi saprot arī tās kļūdiņas, varbūt tās emocijas, kas brīžiem reizēm būs daudz. Rīgas Dinamo hokejisti vienkārši tiek rauti gabalos, man liekas, tajos īsajos streķīšos, kad viņi ir mājās. Bet tev uz interviju šķiet nereizi neviens arī tā īsti nav sezonas gaitā atteicis. Nu, ar to atteikšanu ir tā. Droši vien no skatītāja viedokļa, jā, par laimi ir bijis tā, ka vienmēr intervijas ir sanākušas, bet mums droši vien šķiet ar spēlētājiem ir bijis tāda nerakstīta vienošanās, ka, ja arī vienā spēlē viņš papurina galvu un pasaka, paņem lūdzu kādu citu šoreiz, tad nākamajā spēlē es viņam saku, nu, tagad, un viņš saka, okay, jā, un atkal nāk. Tā, ka parādi ir nokārtot. Kā tu vispār viņš dabū rokā, tas tehniskais process kāds ir, lai viņš līdz tevīm nonāk? Nu, būtībā pēdējās 2 minūtes no perioda es nekad neredzu, jo es ar acīm sekoju tam vienam, nu, kurš man tas liekas ir bijis tāds perioda varonis savā ziņā, nu, lai viņi tad noķertu uz interviju un pajautātu visu to, kas pajautājums. Ir reizes, kad viņi tā māk izlavierēt citai citam ugarām, bet, nu, kopumā es domāju, veiksmīgi ir kājis. Emocionālākais brīdis šajā sezonā tev? Noteikti pēdējā pleiva spēle pret Maskavas Dinamo. Tur nav vārdiem vietas. Arēna, nezinu, cēlās griezti, paši spēlētāji krita viens otru apkampienos, daži nokrita uz ledus rezultātā, bet jā, tas noteikti bija augstākais punkts. Šodien, es domāju, nebūs nekāda problēma ar intervijām. Šodien visi ir sabraukuši ar platiem smaidiem un tiešām relaksēta atmosfēra arēnā Rīga un izbaudīsim tiešām to visu kopā. Un, domāju, ka šobrīd ir īstais brīdis dot vārdu arī mūsu komentētājiem, Anadolijam Kreipānam un Jānim Stepītim. Esiet sveicināt, cienījumie hokeja līdzjutāji, jūs zināt, kāds ir ovācijas arēnā Rīga, un šodien nebūs ne septītā, ne pirmā, ne vienalga kāda vēl Garina kausa izcīņas spēle, bet šodien gandrīz pilnā sastāvā, un būtībā pilnā sastāvā Rīgas Dinamo komanda būs nu, nebūs droši pilnā sastāvā, nav kopā ar komandu Mikēls Telkvists, viņš atrodas Zviedrijā, kur katru mirkli viņam varbūt ģimenes pieaugums, un, protams, šādā brīdī nevarējām spēlētāji aicināt pateikties līdzjutējiem. Ģimenes pieaugums ir ļoti nopietns notikums, kur cilvēks dzīvē, un Mikēlam bija jābūt Zviedrijā. Un Karsums, Trautēs, Niživiešs, šie trīs puši objektīvi iemesu dēļ ir klāt ar komandu, bet diemžēl nepiedalīsies tajos arī uz šovos. Ir Cankipāns vēl nepiedalīsies, viņam arī ir pirks savainojums. No Mārtiņiem, Karsumam, Brokam, Trauteram tik izdarīts pat tādas dziļāka medicīniski iejaukšanās. Un labi, divi klibodēm pārvietojas. Mārtiņš pat bija devies uz Vāciju, lai veiktu ceļgalu tīrīšanu. No. Jāgatavojas jau nākamajai sezonai. Šī ir beigusies un galvenais, lai nākamā sezonā spēlētāji būtu veseli un gatavi cīnīties tālāk un tik tālāk nekā šajā sezonā. Nenoliedzam sezonu
izdevās Rīgas Dinamo trešo sezonu pēc kārtas iekļūstot play-off un otro sezonu pēc kārtas pārvarot pirmo kārtu iekļūstot KHL komandu labākajā astotniekā. Jums šajā pasākumā, gan jūs cienījamies skatītāji pie saviem televizoru ekrāniem un tos, kas ir klātienē, nu arēna ir gandrīz pilna, gan 7000 noteikti skatītāji ir arēnā Rīga. Gaida interesanti priekšnesumi, gaida ļoti interesanta muzikāla debija. Es teikšu, kas tā par debiju, bet jūs jau nojaušat vismaz vienu dalībnieku, kurš tur piedalīsies. Un, protams, tas viss būs nopietni, nenopietni, būs jautri, interesanti, aizraujoši katrā ziņā. Rīgas Dinamo ļoti pacenties, lai saviem uzticamajiem līdzatējiem, labākajiem līdzatējiem pasaulē sagādātu skaistu hokejisku pievakari. Nu šie vingrinājumi būs zvaigžu spēlēs redzēti, nu daži būs nedaudz pamainīti, piemērot šiem apstākļiem, bet es domāju, līdzatējiem būs interesanti redzēt hokejis. Arī šādā amploā, slidojot tehniskos vingrinājumus, ko parasti varbūt var redzēt treniņos, vai arī, kā jau es teicu, zvaigžu spēlēs. Tieši tā, un šādos pasākumos hokejisti, protams, izceļas arī ar savu aktieru mākslu, un mūsu komandā vārda aktieris vislabākajā nozīmē arī ir aktieri, ļoti labi aktieri. Dažas no viņiem jūs arī šajos sezonas kadros redzējāt, dažas no viena vismaz noteikti atceraties no pagājušās sezonas tam līdzīga noslēguma pasākuma. Redzēsim, ko hokejisti būs izdomājuši interesantu. Asprātīgi šoreiz tas, ka viņi ir piestrādājuši un padomājuši par to, nav nekādu šaubu. Jā, nu nenoliedzam, nu šodien laikam visvairāk tomēr darboties nāksies vārtsargiem, jo vismaz divi vingrinājumi ir tādi, kuros nu, viņiem būs jārauj zvaigas viedros vārtu tiešā nozīmē un īsti atpūta nesanāks. Nu, Edgars Lauciņš šorīt jau ir aizvadījis arī treniņu izlases sastāvā, Latvijas izlases sastāvā, kā jūs zināt, izlases jau gatavojas. Pasaules čempionātam jau nākamnedēļ 30. martā tiks aizvadīts pirmā pārbaudes spēle Zviedrijā. Nu, to jūs arī varēsiet redzēt Latvijas televīzijas 7. Kanālā. Tā kā vārtsargiem šodien, nu, protams, būs svētki, būs atpūtas, tomēr viņiem nāksies censties nedaudz vairāk kā citiem spēlētājiem, teiksim tā. Jā, viņiem arī savā ātrums sacensībās būs jāpiedalās un gala galā vienam no vārtsargiem. Nu, būs arī jāpiedalās kādā īpašā pasākumā. To mēs visu redzēsim un pēc šī sezonas atskata no spiltākajiem momentiem. Un šis, protams, ir laikam viss atmiņā paliekošākais mirklis. Uzvar par Maskavas Dinamo play-off pirmajā kārtā. Tāda bija šī sezona. Spilku mirkli pārpilna un es domāju, ka nākamā nebūs mazāk. Saistoši un mazāk interesanti. Tā ir jūsu mazāk veiksmīga. Julius Šuplets. Arī treneri šodien būs uz ledus, tā kā treneri nav uzaugoši šodien. Un šobrīd laukumā tiek sagaidīt, protams, Rīgas Dinamo talismāni. Jā, nu, viss tieši tāpat kā spēlēs. Nebūs tikai pretinieki komandas, būs tikai savējie uz ledus. Var teikt, ka šāda devīzija šim pasākumam un savējie tribīnēs un arī, protams, pie televīzijas ekrāniem. Jā, vēl jau šādā pasākumā es pirms pasākuma šeit satiku tiesnešus. Dažs teica, veči gatavojoties, nākamsezonu jums arī būs konkurss. Nu, ņemot vairāk, ka tagad treneriem ir. Tad šodien būs viens vesels Rīgas Dinamo. Bet patiesībā būs divi Rīgas Dinamo. Un tagad es aicinām skaļā ovācijas un atbalsiem. Ceļosies kājās! Un tagad arī tiks sagaidīta komanda. Jā, nu arī laukumā tiks aicināti nedaudz savādāk. Komanda sadalīta divās vienībās sarkanie un baltie. Un katrai no šīm komandām ir līderi. Šīs sezonas rezultatīvākie Rīgas Dinamo spēlētāji. Lāris Dārziņš un Miķels Rēdliks. Ikdienā viņi spēlē vienā maiņā, nu šodien būs divu komandu līderi. Ja nu šie hokejisti gan regulārajā čempionātā, gan arī play-offā bija divi rezultatīvākie Rīgas Dinamo rindās. Un tieši tāpēc viņiem arī dots līderu gods šīs dienas pasākumā. Kris Holts, top planē.
Jā, nu, Kriskolds sarkanās komandas vārtos. Nu, Baltajai komandai tikai viens vārds, kas saka, Edgaram Lūsiņam nāksies pacensties divreiz vairāk. Jā, jo Kristens Gutļevskis ir otrs vārds ar sarkanai komandai. Hokejs, kurš arī bija pieteikts dažām KHL spēlēm, bet nespēlē. Kriskolds parādās laukumā. Dzirdam, ar kādām ovācijām viņš sagaida līdzutēji. Ar šodien viss būs cepurīties, vismaz sākotnē, nu, vārdsargiem pēc tam gan nāksies uzvilkt arī aizsardžīvērs. Šobrīd Kristēns Kudrēvs tiek izsaukts laukumā. Nu, jaunais vārdsargs tika pieteikt spēlēm laukumā, viņš nedevās, bet Ziemassvērkos, jā, aizsargs gar Lūsiņa muguras atradās Kristēns Kudrēvskis. Nu, viens no labākajiem vārdsargiem jaunatnes hokeja līga aizvadītajā sezonā. Var teikt, debija tādā līmenī Gudļevskijam laba sezona. Un Krišāns Rēdlīgs šodien brāļi sadalīti pa dažādām komandām. Nu, Miķels ar Jēkab būs vienā, Krišāns būs otrā komandā. Tā kā Kristaps Sotnieks tiek aicinās laukumā. Roberts Bukīs, Buks, Bukarts. Nu, parādās Sotnieks un aiz viņu sekos arī Roberts Bukarts. Nu, Lārs Dārziņš sauc spēlētājs ar visām... Ar visām iesaukām. Ar visām iesaukām, kā ikdienā tiek saukt spēlētāji ģērtuvēs. Tā kā es pieļauju, ka šeit līdz ir tajā uzsumās daudz ko jaunu, tie, kuri nezin vēl. 0-3-2, Raimunds Vilkojts. Arī šosezon debitēja kontinentālā hokeja līgā un savus vienīgos un pirmos vārtus gūņiš Ņikamskā. Vitalijs Karandovs arī sarkanajā komandā. Tālāk viena robzvaigzne jau mums ir, tagad ir popzvaigzne, 0-3 Robijs Viljams. Viņš arī Mārks Hartigan. Robijs Viljams, Mārks Hartigan izskatā. Jānis Krogs. Un kā pēdējais laukumā parādīsies? 0-75. Nu jā, 75 Džirds Ankipāns. Nu, viņš šodien laukumā nedosies. Nu, šobrīd spēlētāji tiek izsaukts parasti, kā pēdējie no ģērtūs arī ikdienā sezonas spēlēs iziet Džirds Ankipāns un Sandis Ozoliņš. Un zinām kāds ovācijas komandas kapteniem Sandim Ozoliņam. Tāpēc sarkanā komanda šodien Lauru Dārziņa visvadībā. Mēs Jāni Andersonu aizmēsām. Nu, 55! Izlēdu viens spēlētāji nejauši. Kam negadās? Tā gadās, jā. Jānis noteikti neapaidosies. Viņš arī vairākas spēles šo sezonu aizvadīja. Visnotaļ atzīstami. Droši vien, ka jāsaka, apostīja kontinentālās hokeja līgas gaisu un nākamajā sezonā droši vien, ka viņam tik dots lielāks spēles laiks. Un šobrīd Baltā komanda tiek izsaukt laukumā vārdsargs Edgars Lūsiņš. Nu, kā jau teicā, Mikails Stelkvists ģimenes apstākļu dēļ šodien nebūs. Rodrigo Laviņš, viens no vispieredzējušākajiem Rīgas Dinamo spēlētājiem. Arvids Reķis. Jā, Arvids Reķis atguvies arī no savainojuma. Nu, vēl gan pirts sāp un nu, pilnvērtīgi viņš vēl ar nūju darboties nevar, bet... Laukumā var doties. Nu, šobrīd Gunts Galviņš parādās laukumā. Numurs 14. Jēkabs Reķis. Jēkabs. Vidējais brālis. 14. numurs. Oskars Cibuļskis noteikti viens no, es pat teiktu, nevis viens no, bet spēlētājs, kurš visvairāk progresējis šajā sezonā Rīgas Dinamo. Vispamanāmāk laikam progresējis. Nu, viņam bija ļoti labs skolotājs šo sezonu. Oskars aizvadīja spēlējot vienā pārī lielāko daļu no sezonas ar Sandi Ozoliņu un, protams, Andriņš Čertovs, ko nozīmē. Vainās Poziņš arī jaunākais Rīgas Dinamo spēlētājs. Arī izcēlās ar vārtu gulmu. Smēja. Šo sezonu arī raibi pagāja viņam šī sezona. Vienbrīd spēlēja arī Lietājas Metalurgā pārklubā.
Roberts Petrovičs. Jā, nu sezonas gaitā Roberts Petrovičs pievienojās. Tomas Šurovijs kopā ar Marku Kartikanu un Aleksandru Ņižovi lielāko daļu sezonas aizvadīja. Jā, nu ar Kartikans ir no Ņižovi, diemžēl. Protams, ka viņi pieteiks. Aleksandrs Ņižovis, protams, viņu. Jā, Aleksandrs Ņižovi šodien slimības dēļ nav devies laukumā, tā kā. Šodien abas komandas rādīs, ko ir iemācījušies sezonas laikā. Bet pirms tam, dāmas un kungi, es aicināšu uz Ledus akcijas sabiedrības Dinamo Rīga padomus priekšsēdētāju Jūri Savicku kungi. Lūdzu! Jūri Savicku uzrunu pirms šā pasākuma. Jā, pirms tā īstā daļa. Labdien! Hokeja cienītāji šeit zālē un pie televizora ekrāniem. Man liekas, ka man gribas par tām kolosālām sajūtām, par kolosālām emocijām, par visu to labo, par mērķi, kas saliedē Latviju uzvarai, pateikt vissirsnīgāko paldies mūsu komandai Rīgas Dinamo. Man gribas pateikt lielu paldies tiem, kuri asināja slīdas, tiem, kuri ārstē mūsu komandu pret zilumiem, tie, kur stāvēja blakām, tad, kad bija grūti mūsu komandas vadībai. Liels visiem paldies! Un, protams, kas būtu hokeja spēle bez jums? Nav iespējams. Jūs vislielākie fani, vislabākie sporta atbalstītāji Latvijā. Jums vislielākais paldies! Man gribas novēlēt nākošo sezonu tikpat emocionāli, tikpat skaistu un sekmīgu. Un Rīgas Dinamo būs nākošu sezonu un vēl ilgas sezonas uz priekšu. Paldies! Paldies! Man tagad tāds jautājums. Mēs neko neesam aizmirsuši. Jā, ar Jūri Savicki, Rīgas Dinamo padomas priekšādātāji. Mēs pēc neilga brīža šeit parunāsim arī studijā. Parunāsim par sastāvu komplektācijas, varbūt lietām par treneru jautājumu. Bet šobrīd, kamēr komandas gatavojas pirmajai ātrumu stafitei, mēs piedāvājam jums atskatīties vēl uz dažiem emocionālākiem brīžiem pēdējā uzvarētajā kaujā šajā sezonā. КВН, что ли? Мужчина КВН. Tas var būt mums tā kā melns kaits kāds uz jums. Они будут биться, выходите биться. А если не будут биться, значит будут два состава выходить, один состав. Со мной будут все те, кто играет до конца.
Translāciju piedāvā Labtelekom un Alderis. Jā, nu redzam ātrums, tāpēc jau ir sākusies Edgars Lūsiņš pret Krisu Holtu. Nu, tur paklup Edgars Lūsiņš un Krisu Holtu pagaidīja. Varam pastīdīt. Kolēģi. Baltā komanda izcīna pirmo punktu. Tātad pirmais punkts baltajai komandai, pēc tam būs arī, protams, komandas stafeta, ko jūs redzējāt arī KHL zēgas spēlē, nu, kas ir labāk zināma. Tātad ceturtajā komandā vēl ir Andersons, Slavs, Karamnaus un Vilkaits, un baltajā komandā Cibuļs, Čeriņš, Koziņš, Meija. Nu, arī redzēt tas, ka ir Cibuļski, un šeit Jānis Andersons pretējā malā. Tāds no sarkanās līnijas, nu, un attiecīgi viss pārējais ļoti uzskatāmi un skaidri redzams. Mēs arī spārnot uz ātrumu, un tagad kā viens pēc otru nododot stafetes kociņu šajā gadījumā. Jā, nu, redzam uz Karcibuļski, Latvijas dzelzceļa ātrumu stafetes otrais posms. Pirmajā uzvarēja baltā komanda, Jānis Andersons sarkanajā kreklā, uz Karcibuļskis baltajā. Un šeit viss iznāk laukumā, jo būs jānodod stafetes nūjiņi. Jā, spēles nūja. Tā komandas ātrums stafeta vārdsargi, protams, atcīņš piedalās. Viens pret nuli vadībā baltā komanda. Un stafete ir sākusies. Jānis Andersons būs ekrānos. Un viņa pretinieks Oskars Cibuļskis. Nu, apmēram līdzīgi pagaidām iet. Cīņa pazaudēja cepuri. Un tagad saņem stafetes Štāls un Čeriņš. Štāls sarkanā komanda, Čeriņš baltā. Jā, baltā cepurs kaut kā lido nost. Baltā komanda izvirzās vadībā par diviem metriem. Stafetes vaiņa, Karandals, sarkanā komanda un Podziņš. Trenēs ar Zemlis. Zemlis priekšu savu komandu, ja nevar Zemlis, kur ir viņa komanda šeit. Šobrīd. Meija un... Sarkanā komanda Vilkaits. Baltā komanda priekšā pagaidām. No jā, no tādu krietu gabaliņu priekšā. Jā, tieši to tiesa no zilās līdz sarkanai līnijai. Un pārliecinoši uzvar baltā komanda. Vilkaits apgriežas otrādi un finišē pirmais. Divi pret to otrais punkts baltajai komandai. Jā, nu sarkanai komandai pagaidām ātrums stafetē neveic. Nu, Kris Holts gan... Var teikt, uzdāvināja Edgaram Lūsiņam uzvaru, redzam Mārtiņš Karsums uz soliņa. Nu, viņš stipri klibot un pārvietojas. Līdz spēlētājiem treneriņos arī skriet papu. Mums ir ekskluzīva iespēja šodien mūsu trenerus piespies pie skriešanas. Jā, arī treneri skriet. Atsābols, Viktors Ignatievs, starp citu šo sezonu piedalījās arī Latvijas čempionāta spēlē, spēlē arī finālā. Ja pret Liepājas Metalurgu, tā kā šie puiši savas hokeja iemaiņas nav aizmirsuši. Gan Ārtis, gan Viktors. Vēl arī laukumā varētu ļoti daudz ko daudziem parādīt, kāds jādara. Ārtis Ābols! Un jau ir šuplēts laukuma centrā šobrīd slido. Kura bija ātrākā spēle? Nu, droši vien play-offs pret Maskavu. Visas spēles bija ļoti ātras un ļoti agresīvas. Tās droši vien bija viens no ātrākajām sezonām. Kurš vispār ir ātrākais hokejs? Varbūt ne uz laukumu, bet teiksim, saģerbties, noģerbties, tikt uz mājām uzreiz pēc spēles? Nu, uz laukumu un droši vien, nu, es teiktu, kāds no jaunajiem. Nu, varbūt Džeriņš Andris vai Ainārs Potiņš vai Gins Meija. Nu, un ģērbtuvē, nu, grūti pateikt. Kāds no vecākajiem, varbūt tur Ņižavīs, kāds no Dārvīts, varbūt tie ātrāk aiziet mājās. Kurš ir spēcīgākais jogdaris? Es skatos, ka tev darīt tagad puiši pamanās pabakstīt. Nu, tas varētu būt Marks Hartigans, Mārtiņš Karsums. Un kāds ir tavs tituls komandā? Es nezinu, vēl nav tituls. Ej, šodien varbūt būs. Nu, varbūt tās, jā. Skatāmies tālāk, paldies! Un tagad kaut kas īpašs būs. Julius Šuplers pret Sergeju Numu. Es redzēju, kā Šuplers slido treniņos. Es domāju, ka jūs tagad redzēsiet klasisku ātras slidošanas soli. Jā, nu Sergejs Numu slido vārdsargu slidās.
hokejisti ir sagatavojuši. Plakāts uz soliņa, tu ir Julo labākais. Un Julius Šoplērs. Un labāk.